Esiet sveicināti jaunas nedēļas sākumā. Aizgājusī nedēļas nogali bijusi pasākumiem bagāta, tāpēc šajā Talsu novada ziņu raidījumā jūs redzēsiet. Vandzenē atklāja sporta laukumu, cep lielāko vēršaci Latvijā. Ir sākusies karjeras nedēļa. Lauksaimnieki meklē dažādas ābolu pārstrādes iespējas. Ilgi gaidītais tenisa laukums nu ir gatavs. Vandzenes un Talsu novada iedzīvotājiem tagad būs lieliska iespēja savu brīvo laiku pavadīt sportojot. Paldies, ka tu esi Vandzenē! Tagad Vandzenē ir. Ar šādiem vārdiem tika atklāts sporta laukums ar tenisa kortu un āra trenažieriem pie Vandzenes pamatskolas. Ar dažādām dejām un priekšnesumiem vandzenieki parādīja to, ka augstums viņiem nav šķērslis tam priekam, kuru sniedz ilgi gaidītā sporta laukuma atklāšana. Labu vārdu nav nekad padaudz, tāpēc paldies vēlreiz Vandzenes pagasta attīstības biedrības iniciatīvai. Paldies pagasta pārvaldes vadītājai Ivetai par tavu neatlaidību, pacietību un milzīgo mērķtiecību. Tātad mērķtiecība un pacietība tomēr ved pie mērķa. Un mums ir šāds brīnišķīgs laukums, kurā varēsim sportot un vingrot. Un paldies, protams, vēl visiem pāriem, kur tiešā vai netiešā veidā ir iesaistījušies, lai taptu šis laukums. Paldies tev, Iveta! Vandzenē jau vairākās vietās uzstādīti āra trenažieri, kuri pulcina nevienu vien vandzennieku. Un tagad jaunie uzstādītie trenažieri tenisa laukums basketbola grozi pulcēs gan pamatskolas skolēnu starpbrīžos un pēc skolas, gan arī pārējos novadniekus pavadīt brīvo laiku sportiskā garā. Šo laukumu jau mēs varēsim izmantot sabiedrību dažādi. Jūs jau redzējāt, bērni var pamētāt bumbu, var vakaros atnākt vienkārši pasēdēt, papļāpāt, ja citi neko negrib, var badmintonu uzspēlēt, var mazo futenīti uzlaist. Tad vakar un aizvakar tie saulītes piedēs, teica, es atbraucu, un kad tie bērni bija pilns uz tiem trenažieriem, jo laukumā mēs nelaidām vēl iekšā, ja? Nu, es sapratu, ka tas ir kaut kas jauns un patīkams. Kā atklāja Vandzenes pārvaldes vadītāji, ceļš uz jauniegūto sporta laukumu bija garš un grūts, taču atbalsts bija un arī atklāšanas dienā labus vārdus teikt ieradās daudzi. Sākumā man atbalstu bija dabūt diezgan grūti, bet mani atbalstīja Sebrkungs un Lauciens skolas bijušais direktors. Viņi teica, jā, ka pie skolas tāds laukums arī var būt un tas nav nekas ekskluzīvs. Tāpēc man šoreiz gribētos tā pateikt Janai, paldies par uzdrīkstēšanos, par sadarbību ar Ivetu, par lielo šo rezultātu un pasniegt, Sandrija, pasniegt lūdzu šīs puķītes. Un tad es gribētu vienu vitamīnu devu ar čilī pipariņu pasniegt Lindai, jo Linda ir tā, kas jebkurā pasākumā izdomās to, kā pasākumam piešķirt pipariņu. Lai tev vitamīni un izdošanās! Un vienu vārdu sakot, lai jums šis laukums labi kalpo. Sporta laukums tapis īstenojot projektu, kuru realizējusi Vandzenes attīstības biedrība piesaistot Eiropas dzīvsaimniecības fonda un Talsu novada pašvaldības finansējumu. Projekts izmaksājas ap 30 tūkstošiem eiro. Kristīne Freimane, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. 728. Tik iedzīvotāji pēc pēdējiem statistikas datiem dzīvo rudē, un tieši tāpēc rudens ražas gada tirgū tika izceptas 728 vēršatas, lai mēģinātu uzstādīt Ginesa rekordu. Rojupi ir skaistākā vieta Latvijā. Tā pārliecināti vietējās viesnīcas jaunie saimnieki no Krievijas. Tāpēc, lai uzrunātu turistus un padarītu vietējo iedzīvotāju ikdienu interesantāku, viņi darinājuši milzu pannu, kurā satilpinātu vairākus simtus olu. Lai viss izdotos, panna izmēģināta jau pirms pasākuma. Iepriekš tika izmēģināta, tāpēc viņa arī bija tāda izskatījās netīra. Bet tā bija izmēģināta, tur bija nomazgāts un viss bija kārtībā. Jā. Pirms tam cepāt olas vai vienkārši sildījām? Sildījām un cepam olas, nu kā bez olas cepšanas. Nu kā izmēģināt, ja neizcepam olas, izcepam olas, viss notikās. Iepriekš arī cepāt visus 700? Nē, nu kāds desmit, noteikti izmēģinājām. Jā, jā. Latvijā iepriekš jau mēģināts uzstādīt Ginesa rekordu omlešu cepšanā, taču simtiem vēršacu uz pannas sagulst pirmo reizi. Esošie un biežie viesnīcas darbinieki, kā arī vietējie iedzīvotāji, tika iesaistīti ne tikai dzīvās sirds veidošanā, bet arī pašā olu cepšanā, lai Ginesa rekords būtu fiziski paveicams. Uz pannas tās nonāca ar simtiem plastmasas glāzīšu palīdzību. Ļoti labs pasākums. Skaists diena,
daudz cilvēku. Jūs esat vietējā? Esmu no Rojas. No Rojas. Un ko jūs domājat par šo lielo vēršatu cepšanu? Nu, kaut vairāk būtu tādu pasākumu. Ļoti vispār labi izdomāju. Un vēl nav, kā saka, nav vietējie, kas to izdomāja. Tā kā ļoti labi, ka arī cita valsts piederīga atbalsta tādu. Latviešu pasākums un viss kaut ko tāda. Tā kā vispār normāli. Jūs pati arī piedalījāties? Jūs arī jūs izcepāt? Es izcepu un es stāvēju arī sirdī apkārt. Un tā kā ļoti skaisti. Un kā garšo rezultāts? Nu, rezultāts labs. Vēl tikko sāk garšot. Es domāju, ka būs labi. Grūti spriest. Es domāju, ka 100% visas jau neapēdīs, jo dažas solas neizdevās izcept kārtīgi, diemžēl. Tas bija pirmais mēģinājums un, kā zināt, pirmie kuceni jāslīcina. Olu cepšana ir daļa no Ražas svētku gada tirgus, kur apmeklētājiem jau otro gadu ir iespēja baudīt vietējos labumus, pirkt un kaulēties. Šo pasākumu daži rojpnieku uzskata par lielāku ieguvumu ciemam nekā Guinness rekordu. Olu cepšana, nu tas ir tikai tā! Un es viņā piedalījos aiz tam, jā, nu 15 mēs esam, nu tad lai mums katram pa oliņai tiek, bet patiesībā tas, nu tas ir tikai tā. Tikai tā, jā. Kāpēc tad jūs piedalījāties, lai tiktu pie oliņām? Nē, lai atbalstītu šo pasākumu. To vai 728 olu cepšana ir Guinness rekordu cienīga, speciāla komisija izvērtēs 12 nedēļu laikā pēc organizatoru iesniegtajām fotogrāfijām un citiem materiāliem. Nākamgad jaunam Guinness rekordam rojupnieki vairs neplāno gatavoties. Baiba Denverga, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. 20 Latvijas pilsētās šodien tiek uzsākta karjeras nedēļa. Arī Talsu novadā notiks dažādas aktivitātes skolēniem. Tāpēc jau šodien 15 komandas no Talsu novada skolām tikās Laidzē. Jau 4. Gadu Valsts izglītības attīstības aģentūra rīko karjeras nedēļas pasākums sadarbībā ar pašvaldību izglītības pārvaldēm. Šogad Talsu novadā karjeras nedēļa notiek pirmo reizi, aicinot skolēnus piedalīties dažādās aktivitātēs. Karjeras nedēļas moto – atver profesijas durvis. Šīs dienas atslēgas vārdi ir: esi pozitīvs, tālredzīgs un motivēts. Man liekas, ka uz šī viņa un balstoties uz šīm trīs manis nosauktajām īpašībām mums arī vajadzētu dzīvot. Katru dienu, katru brīdi. Pozitīvs, tālredzīgs un motivēts. Un šeit, šī pasākumā, arī jūs varēsiet aizdomāties par savām spējām, iespējām, interesēm un arī izpausties dažādā atraktīvā, radošā veidā. Lai mums visiem kopā ir izdevusies šī nedēļa, lai jums ir labs noskaņojums un, kā Ināra teica, pozitīvs, tālredzīgs, motivēts, lai jūs pavadītu šie vārdi ne tikai šīs nedēļas laikā, bet arī turpmākajā dzīvē, lai mums visiem izdodas. Paldies! Šodien 15 skolu komandas ieradās Profesionālās izglītības kompetenču centra Rīgas valsts tehnikuma Laidzes teritoriālajā struktūrvienībā, lai ar Viktorīnas palīdzību uzzinātu, ko skolā var apgūt. Katrai skolai bija jāsagatavo mājasdarbs, jāizveido atraktīvu prezentāciju, lai attēlotu kādu profesiju. Prezentāciju starplaikos jauniešiem bija jāatbild uz dažādiem Viktorīnas jautājumiem vai jāveic uzdevumi, lai iepazītu Laidzes skolu. Tādējādi realizējot pirmās karjeras nedēļas dienas moto atver tehnikuma durvis. Tika pārbaudītas ne tikai skolēnu zināšanas, bet arī pedagogu. Par to parūpējās akcijas sabiedrības Ingrid Dēvaldes priekšsēdētājs Jānis Graholskis. Arī biznesā ir īstermiņš un ir ilgtermiņš. Un ilgtermiņš sastāv no daudziem īsiem termiņiem. Un šī te ilgspējība ir pats svarīgākā biznesa attīstībā. Biznesā svarīgs ir trīs lietas – resursi, mašīnas, cilvēks. Tirgu mēs atradīsim. Jūs esat cilvēki. Jums jādara mašīnas vai dators vai cita veida mašīnas. Lai to darbinātu, ir vajadzīga izglītība. Lai izglītību iegūtu, ir jāmācās. Cita algoritma nav. Es novēlu jums visiem labas sekmes šodien, visās karjeras dienās.
kas vēl turpināsies. Visās Talsu novada skolās šīs nedēļas laikā būs dažādas aktivitātes, kas ļaus skolēniem iepazīt karjeras pasauli. Būs iespēja apmeklēt ne tikai vairākus novada uzņēmumus, bet iepazīties arī ar augstskolām un profesionālās izglītības skolām, lai sāktu domāt par savu nākotni. Baiba Demberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija. Īpatnējie šīs vasaras laika apstākļi ietekmējuši ābolu ražu. Tomēr par ābolu daudzumu Talsu novadā nesūdzas ne ābolu audzētāji, ne pārstrādātāji. Pagājušajā gadā stāvēju ābeldārzā un raudāju, redzot, kā vairākas reizes krusa sabojāja ābolu ražu. Tā atceras Ārlavas pagasta zemnieku saimniecības Vilki saimniece. Lai gan šogad ražas daudzums no saimniecības 6 hektāriem būs vidējis, viņa ir ļoti apmierināta. Nu, kāds gads pagājušajā gadā bija ļoti daudz. Bija ļoti daudz, bija milzīga raža, kaut kādas 100 tonnas vismaz, bet, diemžēl, bija 3 krusas. Pagājušajā gadā 3 krusas, tas stāv klāt un tu raudi viena, divas otrā. 20. jūnijā, otra ir 2. jūlijā, kad ir visām mizām sakapāts. Un vēl trešā, tas jau pirmkārt jau viss jau mizas beigtas, ābols sapūvuši, jau kraupas, jau kas viss. Un vēl 23. augustā vēl atlikušos tev samaitā. Jā, un tad tu visu to rudeni, jā, kas sāk augustu beigās, tu pa kokiem visu laiku tik skrien un meklē, kur vēl kaut kas ir palicis labs pārējais zemē vai kokos. Kaimiņi visi riņķi nav dārus nolasīts, jo tev jau nu, nav jau jēgas, jo viņi nekur nerealizēs, jo tev jau tikai ņem kvalitatīvus ābols. Jā. Ielikt noliktavā glabāt jau var, maksāt par to visu un pēc tam izmest ārā medniekiem. Jā. Nu, šogad, paldies Dievam, krusas nav, kraupas nav, tārpu arī tā raža nav tik liela. Liela, jau tiek savāktas katrs ābols, arī mazie sīkie, arī tie aiziet pavasars, ka nāk, ja, vai var norealizēt. Zemnieku saimniecībā Vilki novākto ābolu kravas šobrīd dodas uz noliktavām, lai ziemā tos realizētu lielveikalos. Ābolu nogatavošanās gan šogad sākusies vēlāk, un īsto novākšanas brīdi nosaka rūpīgi testi. Nu, mēs jau tādies gan zinātniski, kā ieteikts, ar joda testu skatāmies, cik tur cukuru ciets daudzums tajā ābolā. Jā, tur griež ābolu uz pusi, pamērcē jodā, un tas skatās, ko viņš tur ēda. Tas nav tikai tā, ka tagad tu iekodīsies, ja, vai nāk no koka nost, vai nenāk, nu, ka sāka birta, sāka lasīt. Tā nē. Jaunu nišu ābolu pārstrādē Talsu novadā atrodas ģimene, kas nepilnu gadu ražo žāvētus ābolus, sukādus un dažādus ābolu sīrupus. Kamēr viņu kolēģi Vidzemē sūdzoties par ābolu trūkumu, Kurzemē nav jāuztraucas par ražošanai nepieciešamo daudzumu. Pagājušajā gadā mēs sadarbojāmies ar vienu saimniecību Talsu novadā un no viņiem ņēmām ābolus, bet mums arī pašiem tepat pie pārstrādes ceha ir ābels, kurs vispirms nolasām savus ābolus un tad meklējam pie tuvākajiem kaimiņiem. Potenciālu ābolu pārstrādē saskata arī Laides pagasta zemnieku saimniecība dārziņi. 95% no hektāra lielā ābeldārza tiek pārstrādāti sulā, kas nonāk izglītības iestādēs uzņēmumos un pansionātā. Imants Smildziņš atzīst, ka maksimums no sava ābeldārza ieguvis 12 tonnas sulas, taču vidējā raža šogad solot mazāk guvumu. Pamatā ir suli, jā. Nu, pavisam nelielos daudzumos arī, par cik ir arī spiede, ogu, biesuls ieguvēja, tad arī nu, cik mums ir upenes, jāņogas, arī ērkšķogas, arī pārstrādājam sulā, biesulā. Biesulā, arī, kur ļoti labprāt bērndārzi arī izmanto. Vai visi ābols šogad jau novākti? Nē, nu puse vēl nav. Mēs rēķināmies nu pāris nedēļās vākšana, un tad nu, kaut kur 3 nedēļu laikā tad arī varētu pielikt punktu arī sulas piešanai šim. Ābolu pārstrādē Talsu novadā pievērsušās vairākas saimniecības un uzņēmumi, kas izmēģina veiksmi arī ābolu čips un sidru gatavošanā. Latvijas augļukopju asociācija norāda, ka ne tikai Talsu novadā, bet visā Kurzemē raža šogad ir krietni mazāk nekā citus gadus. Baiba Demberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija. Šajā Talsu novada ziņu raidījumā tas arī viss. Paldies, ka skatījāties uz tikšanos jau trešdien.